kad skola likvidēja Berķenes, tad mūs pārcēla uz Viltes pamatskolu šeit, kur es esmu tagad. Un tad es biju daudzus gadus tieši pirmsskolas skolotāja. Es mācīju pašus mazākos. Man uzticēja un lūdzu, lai es to daru. Nu, es to arī darīju un man patika. Un varbūt no šejienes arī ir tā ļoti lielā mīlestība, atbildība un sapratne par bērnu. Ja tieši nevis sākt no 9. vai 5., bet tieši no maziņiem. Man ļoti patika saskarsme ar bērniem, kas mani ieinteresēja un likās, o, tas taču ir manējais. Man ļoti patika. Ja, piemēram, kāds skolnieks nāk, aiz krekla ko paslēpis un saka, ko es jūs ļoti meklēju. Jā, es saku, tu ko gribēji jautāt? Nē, es gribēju jums iedot konfeti, man šodien dzimšanas diena. Nu, kā tu nestrādā skolā, vai ne? Nu, protams, pēc tam arī saskarsme ar vecākiem, ar kolēģiem, ar bērniem. Nu jā, nu es iemīlēju un tas man kļuva par sirds darbu. Jā, mēs esam izveidojuši sajūtu taku, es biju ieteikusi. Tad man ir milzīgs prieks, ka mēs esam tik ļoti augstā līmenī ar interešu izglītību un īpaši folkloras kopu, kur mēs jau piedalījāmies dziesmu svētkos. Jā. Kad ir atjaunots koris, kurš kādu laiku nebija, kad ir jauna skolotāja tagad no mūsu pašu vidus. Tā ir folklora, tas ir koris, tā ir sajūta tā, ka tā ir sasniegumi sportā, kur visu laiku tiek atbalstīta ar transportu un vai ļoti daudz bērnu māc ļoti daudz. Tā tik liekas, ka nē, ļoti daudz dažādas labas īpašības un dažādas lietas, ko no bērniem var aizgūt. Jā, tas ir patiesi prieks. Tāpēc jau arī nevar tikai sēdēt un sadarboties ar pieaugušajiem kā direktori, ja? Jo es jau varēju vienkārši neņemt skolniekus sen jau. Bet es vienkārši to nevaru iedomāties. Kā es neiešu nekur, nevienā klasē un ar bērniem nesadarbošos? Nu tikai trenīs līnijās, tikai trenīs pasākumos? Nu nē taču. Man vajag vairāk. Nu jā. Un tā es līdz šim arī strādāju pa skolotā. Jā, šobrīd visu laiku es mācīju sākumskolā matemātiku. Nu, tā. Nezinu, laikam pietiks. Laikam pietiks.